tā arī es izlēmu, par ko balsot. Kārlis dzīvo Elejā, bet uz galvaspilsētu devās, lai nobalsotu par savu favorītu – deputāta kandidātu, kurš startē no Rīgas apgabala. Runājot par savu vienaudžu aktivitāti, Kārlis atzīst, ka tā ir diezgan zema. Lai gan skolotāji skolā aicina doties vēlēt un skaidro katras balss nozīmību, daudzi jaunieši tomēr neredz jēgu doties uz vēlēšanām. Man, piemēram, skolā 12. Klasē nemāca politiku, un, manuprāt, tas būtu diezgan vajadzīgs, jo nu, daži mani draugi, vienaudži, viņi domā, ka nav vajadzīgs balsot, un, manuprāt, tas ir ļoti, ļoti nepareizi. Un tas ir pienākums balsot. Puisis cer, ka parlamenta jaunais sasaukums spēs panākt dzīves līmeņu uzlabošanos. Kārlis uzskata, ka labi klājas tikai nelielai daļai turīgo cilvēku, bet vidusmēra iedzīvotājs tikai izdzīvo. Viņš ir pārliecināts, ka uzlabojoties dzīves apstākļiem, mazināsies tautiešu aizbraukšana uz ārzemēm. Pilsoņu pienākums izdarīt. Ilze Vēbere, Dzintars Rudzītis, TV3 ziņas.